Re, viss ēters ir te! Mēs solījām, ka turpināsim savu seriālu par četrkājainiem miļļiem, nu tad tā arī daram, un par nagu griešanu šoreiz stāsts, jo, jāteic, suņiem tas parasti ir tāds diezgan nepatīkams process, ja kāds mēģinājis to darīt, tad noteikti zin. Tomēr, izrādās, dzīvnieku var pie šīs procedūras pierināt, nu vismaz tik daudz, lai tas to paciestu. Bet cik tad bieži un kad sunim ir jāgriež nagi un kā panākt, lai saimniekam un viņa mīlulim tas neizvēršas par stresa pilnu pasākumu? To dar skatāmies Ulda Birziņa veidotajā sižetā. Sunim to ķepu formulē, cik pazemojuši viņam nebūtu, sazās tāda kaķa ķepiņa. Un pēc būtības atpatās, kā man gan pirs, gan nagi ir. Un tā, ka tie nagi ir jūs pārāk gari, tad viņi sāk to pirs šitā laust. Līdz ar to bojā stāja, bojā iešana un vispār sāp iet. Ja, tāpēc tik normāls suns iet, tie nagi nu, tikai minimāli tā jāpieskrās pie zemes. Ja paejot pa māju dzirdis laiks skraps, domāju, ka jau ir jāgriež nagi. Intervāls starp nagu griešanu var būt ļoti dažāds. Ir suņi, kam ir cietāki, un ir suņi, kam ir mīkstāki nagi. Tas nozīmē, vienam, piemēram, uz asfalta tie paši ļoti labi nodils, citiem atkal nē. Savlaicīgi nagu negriešana var radīt nopietnas problēmas. Ja to nagu ļoti neregulāri griež, tad pamazām arī tas dzīvnadis aug arvien garāks. Ja viņam ļoti negriežas, mēdz būt tiem patvērsim suņiem, kas tur ilgi ir dzīvojuši kaut kādos šķūņos, mēdz būt tā, ka viņam jau tas dzīvnadis ir tik garš, ka viņam tā kā vajadzētu nogriezt. To nagu vienkārši fiziski vairs nevar nogriezt tik īsu, kā vajadzētu. Ir viens naks, kurš nedils nekad. Tas ir tas, kurš atradās šeit, piektais naks, ot šeit. Ja, viņš nedilē pret asfaltu, ja neskrāpēs vispār, un ar to viņš ir jāgriež. Tik un tā. Un arī pakaļējās kājām nodils parasti labāk. Reiz mēdz būtu tā, ka tiešām pakaļējām kājām tiešām nekad nav jāgriež. Nagus griezt ir jāmāk, citādāk suna var traumēt. Ar baltiem nagiem ir ļoti vienkārši. Nosīt, ja, tur var redzēt iekšā, tad ir naks. Un iekšā ir saucamais dzīvnadzis. Ja, tieši tā ir tā vieta, kur nevajag iegriezt. Ja, tur atrodas visi nervi, asinsvadi. Ja nagi ir melni, tad dzīvnadzi var redzēt tikai no apakšas. Lai nagu griešana neizvērstos par nepatīkamu procesu, suni ir nepieciešams jau apmācīt un pieredināt pie šīs procedūras. Mums viņam, principā, griezt nagus arī nekad nepatiks. Tas viņam ir tās nepatīkams process. Ja, vai vienīgi iemācīt viņam samierināties ar to. Paņemam īpašas dzīvniekam domātās šķēres un uz tām uzliekam kārumu. Šādi pamazām pieredinām suni pie šī instrumenta. Otra lieta, pie kā vajag pieredināt, tad atkal pie tiem pašiem pieskārieniem. Sunim nepārāk patīk, ka te pirkstu galus aiztiek. Tā, defaultē, tāpēc vajag pie tā radināt. Pačamdām kāju un iedodam kārumu. Čamda. Jā, un tad pamazām vajag pāriet uz, no ķepa kājas pajāšanas jau uz ķepu un beigās jau uz pirkstu galu un nagu. Nobeigumā nagu nepieciešams nedaudz saspies. Tas prasīs daudz laika un daudz dienu treniņu. Līdz suns pieradīs un jūs varēsiet aiztikt un paspaidīt visus nagus. Kad pie šķērēm un pieskārieniem esam pieradinājuši, tad varam nagus griezt. Ja griešana nesanāk vai pašam baili, bet pie veterinārā ārstas vienmēr sagādā lielas mocības, nagas var arī vīlēt. Tas būs daudz ilgāks process un dienā iespējams novīlēsiet dažus nagus, bet pastāv iespēja, ka suns šo procedūru pieņems labāk kā griešanu. Ulds Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.